Madonas noda apciemojumu darba vizītes ietveros valsts prezidents Egils Levits un Andra Levite sāka ar aktīvu atpūtas centra Ēgļu stāciju apmeklējumu, kur sarunā ar tā saimnieku Māri Olti tika pārunāti tūrisma attīstības, vietējās kopienas vajadzību un dabas jautājumi. Turpinājumā sekoja viena no Latvijas lielākajiem apaļkoksnes pārstrādātājiem Sijā Latvāņa iepazīšana, kam sekoja tikšanās ar Madonas noda vadību un nozaru pārstāvjiem, Madonas noda uzņēmējiem un lielā biznesa inkubatora vadību. Tas, kad viņš 10 stundas bija mūsu novadā un tik daudz redzēja, manuprāt, bija svarīgi visiem tiem, kas prezidenta satika, jo tas ir īpašs gods, gan uzņēmējiem, gan skolēniem, gan pašvaldību darbiniekiem, pašdarbiniekiem, tas bija īpašs brīdis, es to jutu, un tas, manuprāt, bija ļoti jauki. Es domāju, ka arī prezidentam palika labs iespējas par mūsu novadu, ļoti lielu teritoriju, ļoti dažādu, ar dažādiem uzņēmējiem un pašvaldības iestādēm. Parādījās tās problēmas situācijas, ar ko saskaras gan pašvaldība, gan uzņēmēji. Un es ceru, ka mēs tikām sadzirdēti un ļoti iespējams, ka arī citos novados ir līdzīga situācija un ka prezidents šo ziņu paudīs gan valdībai, gan saimei, gan citām iestādēm un tad tam būs liela pievienotā vērtība. Mēs tiešām uz to ceram un tās situācijas atkārtojās, ko mēs viņam stāstījām un es domāju, ka kopējo situāciju viņš ļoti labi saprata. Kā galveno problēmu es gribētu izcelt to, ka dažādiem valsts atbalsta pasākumiem ir vienādi priekšnosacījumi visā valstī, bet apstākļi dažādos novados ir dažādi. Un rezultātā izveidojas situācija, ka tiem novadiem, pie tiem pieder arī Madonas novads, kuriem šie apstākļi nu, nav tik labi kā Rīgai vai pie Rīgai, ka tie nu, netiek arī pie attiecīgiem projektiem vai pie attiecīgā atbalsta. Un tas ir taisnīguma jautājums. Es domāju, ka šis taisnīguma jautājums ir jāņem nopietni. Un par to, protams, es runāšu arī ar jaunajiem ministriem. Es ļoti ceru, ka no tām tēmām visām aktuālajām, ko mēs runājām, arī kāda informācija aizies arī tālāk. Kas man visvairāk sāp, tā ir Latvijā, ka mēs esam maza valsts, bet mēs esam tik dažādi, tik nevienlīdzīgi. Mums ir Rīga pie Rīga, un mums ir, labi, Madona vēl nav tik nabadzīga, bet mums ir ļoti nabadzīgi arī reģioni. Bija arī šis jautājums, tika pārnāts arī daudzi citi uzņēmējiem, aktuāli jautājumi, kā piemēram, dzīvokļu trūkums Madonā jaunajiem speciālistiem, tad arī tādi ar zaļo politiku saistītas problēmas tika pārunātas. Ja? Daudz visādi jautājumi tika pacelti. Es dzirdēju, ka prezidenta kungs viņas saprot un bija informēts par mūsu problēmām, bet cik ir viņa spēkos mainīt, to es nevaru pateikt, jo ir dažādi lobby arī, kas lobē arī mūsu pretējās intereses. No vienas puses, protams, mēs jūtamies ļoti pagodināti, ka prezidents pie mums atbrauc. Prezidents bija arī konkrēti mūsu uzņēmumā, viņu apskatīja. Tepat laikā jāsaka, ka vizīte ir ļoti sadrumstalota. Viņš vēlas apmeklēt ļoti daudz vietas un apskatīt. Līdz ar to ir sajūta, ka tas ir tā garām skrienot un ka mēs viņam vēlamies parādīt mazāk to īstenību, patiesību, kas pie mums notiek, vairāk tādas smukās, uzfrišinātās vietas. No vienas puses ir svarīgi, ka mēs varam izteikt to savu sāpi, bet tā, ka mēs justos sadzirdē, es konkrēti droši vien varu runāt par sevi, es nevarētu teikt, ka es justos, ka man kāds sadzirdēja un uzklausīja, jo mēs šeit dzīvojam ikdienā un visu laiku esam kopā ar tiem izaicinājumiem un ar viņiem strādājam. Un tāpat laikā, ja tev pasaka, nu, bet taču viss jau diezgan labi un tā, un tad jā, ir tā sajūta, kad mēs tā jauki aprunājāmies. Tikšanās laikā plašākas diskusijas izvērsās arī par izglītības jomas jautājumiem. Šobrīd mēs dzīvojam izglītības telpā ar tādām sajūtām, ka ir caurvējuši. Un kad ir atrauti slogi un durvis vaļā, un ir pilnīgs sajukums, pat apjukums šobrīd, un reformas, kas ir domātas noteikti ar labu domu, šobrīd nu, neīstenojās tā, kā ir iecerēts, un mēs redzam ļoti daudz šīs te problemātikas. Protams, tas ir jaunais mācības saturs, tas ir katastrofālais pedagogu trūkums, tas ir arī līdz galam nesakārtotā pedagogu darba samaksa.
prezidents interesējās gan par izglītības iestāžu tīkla sakārtošanu, gan par to, kā mums sokās un kādas ir sajūtas arī ar jauno mācību saturu ieviešot. Tas liek domāt, ka izglītība ir prioritāra un tas arī noteikti vieš cerību, ka tam tiks pievērsta īpaša uzmanība arī no viņa puses. Kaus ir valsts prezidents Egils Levits. Administratīvi teritoriālās reformas ietvaros Madonas novads ir veiksmīgi integrējis līdzšinējos novadus un pagastus. Tur es tā neredzēju tādas īpašas pretišķības vai grūtības sarunāties, komunicēt vienam ar otru. Tiešām ir visi iestājās par kopējo jauno Madonas novadu, vienlaicīgi saglabājot arī sava pagasta identitāti, savas pilsētas identitāti. Tāpat viņš saskatot veiksmīgu Madonas novada tālāko izaugsmi un perspektīvas. Ir vīzija, ir ambīcijas par to, kā vajadzētu attīstīties jaunajam lielākajam Madonas novadam. Un lai attīstība varētu sākties, ir nepieciešama ideja par to, uz kuriem mums jāiet. Un šīs idejas patiešām arī ir. Tās ir gan pašvaldībai, gan arī uzņēmējiem, kā vajadzētu Madonas novadām attīstīties, un es domāju, ka šīs idejas ir labas un ir arī labas iespējas tās īstenot. Vizītes turpinājumā prezidents tikās ar jauniešiem Madonas valsts ģimnāzijā un atbildēja uz viņu uzdotajiem jautājumiem, kā arī apmeklēja Sijā Plūk tējas namu un tikās ar deju kolektīva Kalnagravas un jauktā vokāla ansambļa Rondo dalībniekiem. Jāpiebilst, ka vēlmi apmeklēt konkrēti šīs vietas, izteica pats prezidents. Mēs reāli ar prezidentu runājām un rādījām reālo dzīvi, kas ir šeit. Viņš izgāja pa lielu uzņēmumu, viņš satika Māri Olti ērģu stacijā pilnībā. Tā kā tas ir ikdienā, viņš satika mūsu pašdarbniekus mēģinājumā un redzēja, kā viņi nodarbojas ikdienā un mēģina. Mēs nerādījām neko tādu, kas šeit nenotiek uz vietas. Un mēs runājām arī par problēmām, ko mēs saskaramies. Gan Eiropas fondu apguvē, gan dažādo likumdošanas izmaiņas, ko mēs viņam ierosinājām. Es domāju, ka mēs rādījām to, kā ir, un mēs dzīvojam pietiekami labi, mums ir ko lepoties, bet mēs neko nepārspīlējām. Un, manuprāt, es domāju, tas skats bija objektīvs, un tā arī bija viņa paša vēlme. Piemēram, par pašdarbniekiem viņš tieši gribēja redzēt mēģinājumu, kā mūsu cilvēki gatavojas dziesmasvētkiem, un mēs to viņam parādījām. Vai Māris Olti, kāds viņš ir savā stacijā, visā savā pilnībā, vai uzņēmums, kā viņš strādā, kā ražo, kā līmē logus, viņš to visu redzēja. Tā ir ikdiena, un tas ir mūsu novads, tie ir mūsu cilvēki. Jāpiebilst, ka Andra Levita vizītes ietveros apmeklēja arī Madonas slimnīcas dzemdību nodeļu un jaunatklāto daudz funkcionālo sociālo pakalpojumu centru bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.